Re, viss ēters ir te! Latvijas Mākslas muzejā ir atklāta tekstila un šķiedras mākslinieces Dzintres Vilks izstāde Klusā dabā ar gājputni. Izstādē redzama gobelēna un telpiskas kompozīcijas, kurām par pamatu ņemts kāds dabas motīvs vai forma. Lai gan darbi šķiet viegli un gaiši, zem tiem slēpjas dziļas un dažkārt pat ļoti skaudras mākslinieces pārdomas. Un vairāk stāst mūsu kolēģi Ieva Strāzdiņa. Austi, šūti, tīti un vīti izstādē apskatāmie darbi veidoti no dažādiem materiāliem, no dzies, no zariem, klūgām un pat neparastiem dekoratīviem priekšmetiem. Savu izpausmi mākslinieci būvē uz klasiskām un senām tehnikām vienkārtnis, atlases, gobelēns un persietis. Viss ir smalks roku darbs, kurā nav izmantotas stelles. Savu brungani violeto toni gobelēni ieguvuši pateicoties pluču dzijai, kuru iegūst saplucinot vecus apģērbus. Mēs viņus saplucinam, dabonam atkal dzīvu, ārkārtīgi piepildīt dažādām krāsām, un tad no tās sēpja atkal jaunu dzīvu. Darbi tapuši iedvesmojoties no dabas, grīšļu puduriem ziemā un zeltainajām klūgām pavasarī. Daži no tiem tapuši pirms vairākiem gadiem, bet citi gatavojoties personāla izstādei. Un māksliniece caur tajā apskatāmajiem darbiem vēlas atgādināt, cik svarīga ir mūsu atbildība pret dabu un ikatru pat mazāko radību tajā. Piemēram, griezi, kas savu ligzdu sēj kūlā. Tā ir man varētu teikt sāpe. Par griezi, kurai mēs, cilvēki, bieži vien vai neziņas, vai apzināti atņemam māju, jo tā kūla, kas tur tajā darbā, tā īstenībā ir vienīgā vieta, kur griezi var savu māju, savus bērnus, tā teikt, radīt. Laika gaitā un pasaules notikumu iespaidā doma par to, cik atbildīgi pret apkārt notiekošo esam, gan kļūsi lielāka. Tā, piemēram, grieze simbolizē lūgumu aizstāvēt pat pašu mazāko, kurš pats to nespēja izdarīt, bet gājputni, kas sasēdušies uz zariem, ir skumjas pamatot savas mājas. Viņš ir manā tagad tādā skatījumā, kad viņš ir tik ietilpīgs savā tajā stāstā par to, ka tu sēdi un tev ir jāaiziet. Tev ir jāaiziet, dažreiz pat negribot. Ja? Tu esi gājputnis uzspiestā kārtā. Arī pats jaunākais izstādē apskatāmais darbs, kurā atainots krāsām bagāts uzarts lauks, tapa dziļās pārdomās par pat laban notiekošo. Tā arī sanāca, ka beigās šis te lauks tagad simbolizē to divu brāļu, lielā un mazā, to sarunu, ja to var saukt par sarunu. Ja? Ka lielajam brālim bieži vien savas ambīcijas apmierinot, mazais tiek pakļauts iznīcībai, un šīs ligzdiņas izsveidītās to arī simbolizē. Darbi Latvijas Nacionālajā Mākslas muzejā būs apskatāmi līdz pat 8. maijam. Ieva Strazdiņa, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.